Pūkstens rādījo 10:02. Pie mums studijā ir Jānis Stībels. Mēs vēl atceramies šito veco, jau jāsaka, foršo dziesmu. Pagājušā gada muzikālās bankas ļoti labi gāja, vai ne? Paldies ļoti. Nu, man liekas, labi. Rezultāti bija. Jā, 4. vieta, jā, tas nav jā. Slikti. Tad pat jau pie trīnieka. Jā, un paldies arī Martai, kas arī piedalās ierakstā. Un, nu, forši, bet dziesma it kā ir jau drusciņ tāda, nu, jau paskanējusi. Jau. Paskanējusi, mums labi skanēja, viņa jau kopš vasaras skanēja. Kopš pagājušās vasaras. Jā, riktīgi skanēja. Redzi, kopš pagājušās vasaras arī kaut kādi citi notikumi. Man pat labam rokās ir divi diski. Jā. Un tie nav automobīļu diski, kā tu redzi. Mašīnas tie ir audio diski un ir iznācis jauns albums, kas saucās arī Divas pasaules. Ka divi albumi tev iznāca uzreiz? Divi albumi, jo Divas pasaules. Nē, tas ir viens albums, es jokojos. Un arī šī dziesma, protams, ir iekļauta albumā un tā, nu, kā saka, tālāk darbi iet uz priekšu. Un milzīgs paldies Latvijas Radio 2, kas spēlē šo dziesmu un man ļoti patīk jūsu radiostacija, ka jūs spēlēt latviešu muziku. Es cepuru nost tiešām Latvijas Radio 2. Alač, paldies jums. Paldies tev arī, Jāni. Raksti jaunas dziesmas un jo vairāk būs laba dziesma, jo vairāk mēs arī labas dziesmas spēlēsim ēterā. Bet par tiem diskiem runājot, mēs tagad taisām konkursu, cik es saprotu, nu ne tādu konkursu, bet mums ir arī Facebook šobrīd arī pieejams mūsējais muzikālās bankas. Un tur... Pagaidi, konkurss būs Facebookā. Jā, sekojiet līdz Facebookā. Es ķeru pēc sava telefona un ieju Facebookā jā, un paziņoju visiem atbalstītājiem, ka būs konkurss. Jā, būs konkurss. Un ar citu konkursā balvā, tad mēs arī dāvināsim tavu jauno šo disku. Tu var parādīt vai arī pat, tagad vēl kamerā. Vai pat tā kā varbūt? Varbūt divus. Tu mums nevienu neatstāsi. Es teicu, ka divus. Es atstāšu. Jā, tev divi ir līdz tikai, vai tev ir trīs? Man vēl ir tur drusciņi. Lai mēs varam pievienot fonotekai. Es atstāšu, protams, es atstāšu fonotekai. Disku skapis, un kā tu atvies, disku skapis mums bija uz Ventspilu līdz uz muzikālo banku. Jums jau tā kā Dainu skapis te ir. Tad cits, ka mums bija uz muzikālo banku arī disku skapis. Es atceros, es domāju, šito visu stiept uz Ventspili. Nu, jā, lai mēs nākošu gadu varam arī tavu disku aizstiept līdz uz Ventspili. Pareizi, Nacionālajai bibliotēkai ir Dainu skapis, jums ir disku skapis, tas jau turpat nav tālu. Bet nu katrā ziņā mums arī Jānis atstās pietiekoši diskus daudz, lai arī klausītāji tātad Facebookā mūsu muzikālajā bankā gaidiet arī tātad konkursu. Un sestdien mēs paziņosim konkursu uzvarētāju ēterā un arī apbalvosim, pateiksim, kur tad nopelnīs ir Jāņa Stībeļa jauno albumu. Divas pasaules būs arī autografs tajā. Protams. Parādi, kas tur vēl grāmatiņa. Es neesmu pat rokā paturējis. Tu tikai pats tikai skaties. Vienu. Bet tu pats neizredzējis. Es pats atlāt sakot. Bet tu zini, bet netic. Oh. Tu var neticēt vai ticēt, bet es tiešām neesmu viņu redzējis. Bet es tiešām jo vienā lielā skrējienā veidojot šo te koncertu programmu katru dienu mēģinājumu. Zinu, ne, es neticu, vai tas esi tu? Šitas esi tu? No kurš cits? Tas būs bijis mans brālis. Pilnīgi izskatās, jā. Tāds ļoti interesants. Varbūt tie mati sakārtojušies nedaudz savā. Jā. Šī tas jau vairāk izskatās pēc Jāņa Stībeļa, tāds mazliet paspūris. Stereotipizēts. Jā. Bet šī te tāda čolka uz sānu. Nu re? Ne, nu skaisti. Paldies mūsu stilistei, kas nebaidījās kaut ko pamainīt un... Zin kā, cilvēki jau, tie mūziķi, viņi jau tādi, kas ļoti daudz visu kaut kur braukā un tad filmējās un atkal tad... Un tad, zin, gribās kaut kā savādāk tur varbūt matu kaut kādu griezumu savādāk pamainīt vai kaut ko. Un tad forši, ka mums ir tāda stilistīte, kas šī gadījumā Elīnai Štrobē liels paldies un nu, ir iespēja uztaisīt jaunas matu sakārtojumus lūdzu uz albuma. Jā, šeit ar vienu biežāk nāk studijā mūziķi, kur arī tad piesauc un saka paldies saviem stilistiem. Un es saprotu, ka tas tagad ir tā diezgan aktuāli, jā? Nevis pašiem savu stilu veidot, bet tomēr profesionāli piesaistīt. Tu zini, man liekas, ka tas jau tagad labu laiku ir aktuāli, jo tu visu viens pats diez vai vari paspēt. Tāpat kā, ja tu gatavo koncertu programmu, mums arī bija projekcijas, mums bija atsevišķi muzikālā daļa un atsevišķi vizuālā daļa. Nu, ja tu viens pats nevari, tev ir komanda, kas tev palīdz to visu vispār realizēt, jo savādāk
nu, tu izšķīdīsi pa detaļām, jo pārsvarā jau nu, tomēr mūziķi nodarbojas ar to primārā lietu, ir tā mūzika. Un... Man liekas, ka tu jau pats tā jau ļoti daudz dari atšķirībā no citiem, ka tu pats arī aranžē, pats jā, komponē visu, un arī vārdus vēl arī ļoti daudz. Jā, teiksim tā, kas attiecās uz muzikālo daļu, tad es daru pilnīgi, pilnīgi visu pats, un producēju, un taisu aranžējumus, un rakstu mūziku un tekstus, un... Bet zini, es pats sev nevaru nofotografēt, kaut gan arī tagad selfie. Tu taču nofotografēji šeit studijā pats. Es vēl neesmu latviski, gribējās teikt, iepaustojis, bet tas nebūs latviski. Es vēl neesmu ievietojis Facebookā, jā. Nu, lūk, klausīsimies arī dziesmu. Mums jau ir cits šogad muzikālajā bankā jau divas tavas dziesmas, jau seifos jau noguldītas. Bet mēs klausāmies jaunāko, un tās nosaukums ir Klusumā, jā? Ja? Klusumā. Jā, labi. Muzikālās bankas jaunums. Apklusīs signāli, apstāsies vilcieni, svētājā kalnā dzīsīs guns. Izbalēs karogi, izkaltīs azeri, novītīs vainagi, izkusīs zvērēs tikās liekas. Sarūsēs ieroči, tas notiks klusi, klusi. Ja mēs būsim divatā. Muzikālā banka Latvijas Radio 2 atbalsta Ventspils pilsētā. 20 minūtes pār diviem jau Jānis Stībels pie mums ir muzikālajā bankā. Jānim, tagad ir laiks arī tavu īpašo notikumu un sajūtu top 3. Kas tāds īpašs, varbūt arī ārpus mūzikas, mūzikā, droši vien, ka es jau mūzikā nojaušu, ka būs noteikti numur viens būs koncerts, bet... Jā, protams... Bet numur trīs, sākam ar trīs. Nu labi, trīs. Trīs ir tas, ka tomēr ir iestājies laikam beidzot pavasaris. Nu, varbūt, teiksim, tīri, es gribētu, lai viņš būtu iestājies, jo kaut kā putniņi šodien čivināja un kaut kāda saulīte jau parādījās, un, nu, ziema bija gara. Gara. Bet nebija grūta. Un nebija grūta. bet zini, šis te pavasaris, viņš vienmēr saistās ar to, kad mūziķiem ir apnicis pa tām telpām iekšā, ka gribas līst laukā uz tām āra skatuvēm kaut kur, kad jau ir svaigs gaiss un cilvēki jau ir vieglāk apģērbušies un dāmas jau smukāk pucējās jau uz pavasaru, zin kā. Un prieks ir vispār priecēt āra pasākumos. Un arī šogad, tad acīm redzot, būs mums arī tāda, ar to komandu, ko es pieminēju, kas, jo cilvēks viens kā pirksts, viņš nav karotājs. Un tāpēc es ar savu kolektīvu, mēs arī gatavojamies aktīvi visādiem pasākumiem, un man ir prieks, kad... Tu kaut kādu brīvdabas koncertu vai festivālu? Vai? Festivālu un brīvdabas... Nē, nu teiksim, tagad pavasara koncerts, tiešām es ceru, ka maijā jau būs pietiekami silts, lai varētu nākt ārā. Viens no šādiem pasākumiem ir te patās, netālu no Rīgas, ir Ādažos, tā sauktie Gaujas svērki. Tas ir, tas ir tāds liels publisks pasākums, kur arī mēs ar šo programmu un cienījamiem kolēģiem brauksim un uzstāsimies. Un cik es dzirdu, arī būs interesanti programma, būs arī citi mākslinieki. Tā, ka pat labi arī jau gatavojamies lēnām šim te pasākumam. Tas tāds, teiksim, trešā vieta. Ā, protams, arī vasaras festivāli. Un es arī nākot šurp pamanīju Summer Sound afišas jau stāv. Liepājā, jā. Liepājā. Un arī, protams, es tagad droši vien arī nevarēšu atcerēties arī pilsētas svērku visus nosākumus, bet, nu... Bet tev jau ir sastādīts, jau grafiks plāns jau ir gatavs. Jā, vienāds sakot, mēs gaidām, ka beidzot varēsim iziet laukā uz brīvdabu. Šoda brīvdabas formāta. Tas ir trešajā vietā. Tas ir trešajā vietā. Tad pavasaris un brīvdabas. Jā. Otrā vieta. Otrā vieta. Nu, zini. Man ir pilnīgi karstas tādas tikko emocijas, kas es, visiem Ivariem tikko bija
vārdu dienas. Jā. Un sveiciens visiem Ivariem. Un... Tagad es domāju, kādus Ivarus es pazīstu. Tu droši vien pazīsti daudz Ivarus, bet... Es zinu, ne no mūziķa vidas, es tagad tā domāju. Es zinu, Ivars Maksnieks. Ivars Maksnieks, nu, bija, jā. Nu, bet tu droši vien ir tu pašam kaut kāds konkrēts Ivars, vai konkrēt, nepadomā? Man padomā konkrēts Ivars Kalniņš, mūsu latviešu aktieris, kuram mēs biju tikko biju nedēļas sākumā biju vienkārši vārdienas ballīti. Un tāpēc vēl ir tā ļoti patīkama noskaņa bija, jo tur bija arī tā daudz mākslinieku un tādi viņa draugi, kas arī mēs sanācām. Tad bija tāda skatuve un notika jam session. Un tas bija tāds patiešām jauks atpūtas mirklis, tāpēc es vēl stāstu, jo, zin kā, vēl nedēļa, nu, ir tikai vidū, tas varbūt tās pagājušās nedēļas nogales tāds pasākums, tā ir otrā vieta. Bet šodien mēs varam sūtīt pie vienas sveicienas arī Austrām un Aurorām, jā? Brīnišķīgi, Austrām sveicieni. Un vēl arī nesat bija arī starp citu Martiem, arī kā jau Martā, 3. Martā, Martam Kristiānam Kalniņam, arī sūtīt sveicienu. Ja mēs runājam par vārdiem. Jā. Bet, nu, jā, tie Ivari tā, vismaz Ivari ir nosaļnēti, tā varētu būt tā otrā. Un Jāņi vēl tālu. Jāņi vēl tālu, bet, nu, ja vajadzēs jau gatavoties lēnām arī Jāņiem, protams. Jā, nu. Jums jau tradicionāli, vai ne, jūs jau svinat Jāņus? Nu, mēs kaut kā tā, netik skaļi vairs pēdējos. Negatavojieties? Netik skaļi vairs, nē. Tā mierīgāk. Jā, jā. Nu jā, un visbeidzot, tad tas, nu, lielais notikums pirmā vieta ir arī viens no iemesliem, kāpēc es esmu šeit un kāpēc man rokās ir šis disks. Es domāju, tāpēc, lai tu atnesi mums balvu klausītājiem, jā, arī kas tas, mums protams, Facebookā atpūtēs uz konkursu. Ja mēs skatāmies no pirmās dziesmas, kura bija izdota 13. Gada septembrī, es uzminēšu, kur tā ir Zvēgžņu bērni. Tieši ja? tā bija. Pirmā dziesma, tad pagājis jau ir, nu, krietnas laiks prīdis, jau pusotras gads, vai ne, apmēram. Un tātad, nu, pusotra gada laikā pūru lādē ir likts viena pēc otras šīs te dziesmas. Bet tiešām ir jaunas Zvaigžņu bērni mums ir ētrā skanējis, tad arī, protams, divas pasaules. Vēl arī, kad sapņies beigsies gada sākumā, mēs jau arī bankā jau palēdām, jā. Nu, un visas pārējās ir... Jā, un visas pārējās ir pilnīgi jaunas. Pilnīgi jaunas nedzirdētas, un par to arī ir tas lielais prieks un pārdzīvojums, ka, nu, beidzot tas ir izdots, un kā saka, vēl viens posms ir noslēgts, un tagad varēs arī bišķīt atpūsties un atvilkt elpu. Kaut gan es jau zinu, ka droši vien, ka nesanāks, būs jau atkal kaut kas nākamais jādara. Bet koncertā trīs vārdos, tu jau man te stāstīji aizkadrā, bet ēterā koncerts bija ļoti labi apmeklēts, jā. Nu, pat tās, nu, tā, koncertālē Rīga, jā. Tīri mums ļoti, ļoti bija milzīgs uztraukums, kā tas viss darbosies kopā, jo mēs laidām gan mūziku paralēli ar projekcijām un vizuālo ar muzikālu, un bija speciāli izveidotas tur dekorācijas un ekrānu veidot, un bija tas... Nu, tas neliels stress, nu, atzīšos, nu, ko tur noliek, nu, bija kā, vai tas darbosies, vai kaut kas tur neuzķersies, nesējies grīstē, un tad, kad, nu, bet tev jādomā par to, ka dziesmas ir jaunas, tu vēl nezini vārdus īsti, un, bet tev... Bet tu taču pats raksti vārdus, ne, es vēl dziesmā. Jā, bet tu saproti, te ir pasties patsmit dziesmas, vai ne, un... Bet tu vari, visas... tev ir tas tā priekšrocība, ka tu vari fantazēt un dzējot. Es tieši to iedomāju. Jā, es kaut ko safantazēšu, un nodzēšu, neviens ir nezin tās dziesmas. Un arī tu visas tiesības tev to darīt, jā, jo tu pats esi autors, jā. Jā, bet, nu, gribējās, lai viss tās smuki un ļoti kārtīgi pedanti tiek izdarīts. Un varētu teikt, ka gandrīz, nu, pa 100%, ja neskaita šo te nelielo bikluma mirkli tādu, kad ir pilnīgi jauns viss un cilvēki arī klausās pirmo reizi to dziesmu, tad pārējais, man liekas, viss bija brīnišķīgi, jā. Nu, skaisti. Es saku tev paldies, bet pirms vēl mēs atvadāmies no Muzikālās bankas šodien. Mēs vēl vienu jaunu dziesmu tagad klausīsimies kopā ar tevi ēterā, un tad es tev lūkšu arī tādu mazu komentāru. Labi, ja? Paldies. Pirms kādu laiku mums bija Gačo šeit studijā, ļoti slavēja tavu dziesmu, mēs ar viņu kopā klausījāmies. Nevis šo jauno klusumā, bet pirms tam, kad sapņis beigsies, un viņš ļoti labs vārds par tev teica. Bet, nu, tagad jauna dziesma, Edvards Grieze un Rasel duets. Tu mēs vienmēr mūžam jauni būt Pavadītās dienās, atpijās pie sienās Laiku nevar agūt, laika upe plūst
paliek tikai pēdās, pazūd mūsu ārā. Rasela pārmaiņas pēc nevis ar Sabīnu Verezinu, bet ar Edvardu Griezi, jauna dziesma Laika ritmā. Mēs kopā ar Jānis Tībeli pirmo reizi klausījāmies muzikālajā bankā šo dziesmu. Kā Jāni? Ko tu varētu teikt kā profesionāls? Man liekas, ka tāds vasarīgs un dejojošs gabaliņš būs. Un pirmās asociācijas uzreiz ir, un pat varbūt tā gribas teikt, varbūt arī tā, kad iespējams, ka ir konkurenti parādījušies mūzīk. Jo ļoti līdzīgs arī tas varbūt tas, nu, formāts ir, ja? Arī ir tā deklamācija, tā kā rap elementi un arī tembrāli. Tas ir tev taisnība. Balss arī skan līdzīgi Emīlam. Un tad pirmā tā sajūta, kad muzika ir konkurenti parādījušies, varbūt. Jāklausās tālāk, kāds tur repertuārs tālāk pārējās dziesmas būs, bet es domāju, ka kāpēc gan nē, ja ar pareizi visu to lietu veido un veido pareizi repertuāru, es domāju, ka viss varētu izdoties. Labi, tad muzika šobrīd ir mazliet tā jāiespringst, tev šķiet. Es domāju, ka viņi dara savu lietu, un visticamākais arī šis projekts darīs savu lietu, bet man tādas asociācijas pirmās radās. Kā tur tas būs tālāk, es nezinu. Protams, ļoti svarīgi, kā cilvēki arī ne tikai skan ierakstos, bet arī kā viņi skan, ka viņi uzstājās dzīvē, jo saprot tās lietas. Ir ļoti svarīgs. Man personīgi nekas tāds, jā, viss nostrādāts, viss skan un laba apakša un uz priekšu. Tāds arī tas piedziedājums ir pietiekami melodiski lipīgs un jā, kāpēc gan nē. Protams, tas vai tas būs hits vai nebūs, to jau tu nosaka tikai klausītājs. Un mēs muziķi patiesībā šajā jautājumā ļoti subjektīvi esam un mums, un mēs neesam tie paši objektīvākie, kas pateiks, jā, šis gabals būs hits, mums ir grūti pateikt. Bet nu runājot par klausītājiem, tad klausītājiem es ziņoju ļoti aktīvi iesiet gan mūsu mājaslapā Muzikālā banka LV, arī mūsu Twitter kontam varat sekot līdzi Muzikālā banka, arī mēs esam arī draugiem LV, jo šo sestdien pirmais šī sezonas top 15, tad stundā no 12 līdz 1, visu laiku mēs jau spēlējam jaunumus, jaunumi ir bezgāda daudz jau šogad, un tad sestdien no 12 līdz 1 jaunais top 15, un es ceru, Jāni, ka tava dziesma klusumā arī būs jau šajā topā. Es arī ļoti ceru, paldies. Un mēs arī sestdien paziņojam ēterā arī konkursu uzvarētāju, tātad, un Jāņa Stībeļa jaunais albums, divas pasaules balvas. Ceļo pie kāda. Jā. Mēs vēl nezinām pie kura, bet nu, es ceru, kādas, jā. Jā, būs priecīgs. Saku tev paldies, ka tu atnāci pie mums uz studiju. Paldies, ka aicinājām.